Sveiciens visiem dzīvnieku mīļiem! Ziņkārīgais Čiekurs ir atgriezies RTV ētrā, bet šoreiz speciāli izlaidumā ciemos pie Sofiju. Protams, ka ir lietas, kas ir nemainīgas, jo projām mēs runāsim par mīļdzīvniekiem. Un, protams, ka mums ir jāskaidro, kādi tad ir grozījumi dzīvnieku aizsardzības likumā, kas stājās spēkā 1. jūlijā, jo mēs skaidri arī zinām, ka kaut ko cilvēki tā kā saprot, kaut kur druscītiņā misējās, tā kā kopā ar ekspertiem mēs jums to visu izstāstīsim. Šīs dienas raidījuma lielā galvenā tēma, ko tad nosaka tātad šie grozījumi dzīvnieku aizsardzības likumā tieši saistībā ar suņiem pie ķēdes un ko tad nozīmē pašam dzīvniekam atrasties pie ķēdes. Bet par to mazu lietiņu vēlāk. Tagad man ir laiks iepazīstināt ar saviem studijas viesiem, brīnišķīgiem dzīvnieku mīļiem, suņu mīļiem, kaķu mīļiem, kā jūs sevi dēvētu? Suņu mīļi. Suņu? Gan. Nu, tātad pirmais, ar ko gribu iepazīstināt, tātad ir suņu saimnieku treneris Ivars Lielpēteris. Labdien. Tad dziedātājs Intars Busulis. Sveiki. Un Irīša Mogira, biedrības tavi draugi, pārstāve un koordinatore. Bet lai mēs, nu, pirms mēs ķeramies pie tās smagās grūtās tēmas, es jums piedāvāju iesildīties, uzspēlēt spēli par pret. Lūk, jums elementi jau ir rokās. Labi. Super. Kā tad mēs to spēlēsim? Es pateikšu trīs dažādus teikumus, faktus, apgalvojumus, rīcības, un tad jums tā tad ir pavisam ātri tad jāsaprot. Jūs esat tā kā par, tā kā pret. Te ir atļauts tā kā būt arī vairāk par vai vairāk pret, ja nav tā kā galējībās. Un pēc tam mazliet mēs varam padiskutēt par to. Skatītāji vienkārši jūsu zināšanai, viņiem nav ne mazākās jausmas, tā kā viņiem nebija iespēja sagatavot savu viedokli, tā kā mēs tā vienkārši saku un bliežam tā teikt ar to Labi. Visu. Ja? Gatavi? Kur te liksies Gatavi. Vairāk? Talsos tiksies. Pirmais. Suns dod bučas saimniekam. Jūs esat pār vai pret? Tikai? Nē. Es neesmu pret. Laikam pār. Nu, drīzāk. Lai buču, labi, tā... Vai viņš dod tikai saimniekam? Vai tas ir labi, vai viņš, ka viņš dod? Nu, tu Protams, tā kā... pār. Nu, jā, es tā kā neesmu pret. Labi. Irīša, tev ir zīmīte pret. Jā, tieši tā. Kāpēc? Kāpēc? Nu, man tas liekas, ka tas, nu, priekš manis tur daudz baktērijas, un manuprāt, tas nav veselīgi. Tas ir mīļi, jā, ja es skatos, ja kāds ar savu sunīti tur mīļojas, tas ir forši, bet priekš manis tas nav pieņemami. Tu vairāk skatītāji, tā teikt, lomā un priecājies jā, par citiem. Jā. Labi, Intar? Nu, es jau arī jāatzīst, sunītim tur neļauj ar mēli man tik tiekšā, tur, kur tiešām var iekļūt baktērijas. Bet es noteikti esmu, man jau likās, ka būs vai suns bučo tikai saimnieku. Nē, nu, es esmu par to, ka suns bučo no to, kurš viņu mīl vairāk. Un es arī tur neļaujos. Pāris reizes, lai viņš tur palaist, un tas arī viss, bet es arī tā, nu, ļauj tikai tā pusvaidziņu, puslūpiņu un nelīdz galam, protams. No kā ir ar tevi, Ivar? Nu, pirmkārt, es neesmu pret, bet es nozīmē, ka es domāju, ka to pirmkārt izvēlēties saimnieks. Ja man ir uzmanīgi jāsaka, jo tas, ko es pasaku, to bieži vien uztver kā likumu, tad katrs var izvēlēties. Bet ir nekas liekas skaidrs, ka mīts par to, ka suņa mute ir pats tīrākā vietas pasaules, ir tikai mīts. Tur ir šausmīgi daudz, kas viss kaut kas, un tāpēc, jā, tur bučoties un tā uzmanīgi. Bet suņiem ir normāli laizīt vienam otram seju, tā viņi iepazīstās, viņi sapazīstās, viņi saprot, kur tas otrs suns ir bijis, un tāpēc sunim tā ir dabīga uzdevības modelis. Un tāpēc, ja viņš to dara cilvēku, un cilvēks nav pret, tad jā. Nu labi, esam iesildījušies. Šis būs drūscītiņi tāds gatavojoties. Tātad Lielbritānijā no šī gada 1. Februāra stājās spēkā šis te liegums turēt XL bullijus, jeb amerikāņu buļļus, ja vien saimnieks nav šo te sunī čipējis, reģistrējis un sterilizējis. Un vēl viena prasība, ja tu gribi paturēt to savu XL bulliju, tā dodoties pastaigās, obligāti sunim jābūt pavadā un ar uzpurni. Tur bija viskaut kāda arī protesti un par un pret, nu tur šarpīja gāja.
Bet tas iemesls, kāpēc tika pieņemts, ka ir bijuši tātad dažādi vairāki uzbrukumi cilvēkiem tieši nu, no šīs suņu šķirnes. Jūs tā kā esat pār šādu te valdības lēmumu, ka ja tev ir bullis, tad, tad tikai ar šādiem nosacījumiem tā tad pār. Ivar, varbūt tu vari pārkomentēt. Šī ir tāda tēma, kura vajadzētu droši vien atsevišķi sižets un daudz runāt. Bet es mēģināšu tā ļoti īsi, kad ir cilvēks izgudrojis ļoti daudz dažādus suņus. Ir medību suņi, ganu suņi, sargu suņi, viskaut kas, un viņi ir simtiem vai tūkstošiem gadu evolucionējuši. Bet vienu lietu tajā laikā cilvēki neizdarīja. Viņi neizveidoja suņus mājas mīluļus, tādu kategoriju. Un šobrīd ir tādi, kā man liekas, tādi centieni to izdarīt, bet pagaidām sanāk tikai tādi vai nu morāli vai fizioloģiski kropļi. Un tā cilvēku kaut kāda, tas, ka to neviens nekontrolē, jo tā ir nu, it kā šķirne, bet tomēr nu, tā kā nav šķirne, tā kā nav atzīta. Un līdz ar to, to šķirnes, un līdzīgi ne tikai bulīs, ir daudz visādi šķirņu sajaukumu, kuras var še krustot pa labi, pa kreisi, un, un tajā brīdī jau parādās tas, tas biznesa moments, kad cilvēks saprot, ka es varu pārdot, pārdot teiksim, stafošu terjeru par 1000 eiro, bet es varu pārdot kaut kādu, ko es nosaukšu par bulī, kur tik un tā neviens nevar izsakot, un es viņu pārdošu jau par 3000. Un tajā brīdī parādās ļoti daudz nelegālas audzētājus, kur tiešām ir uzdevums viņu audzēt. Tāpēc, man liekas, pats princips vispār veidot jaunu šķirni, zin kā neviens aizliec, viņas visu laiku ir veidojušās, bet tas veids, kā šobrīd tas notiekās, ir ļoti slikts, un tāpēc, un tas rezultāts, mēs redzam to rezultātu, viņš tiešām tie suņi nu, bildēs ar pazīdies, un tur viņi nav veseli, viņu piedzimstot ir slim un mokās bieži vien visu dzīvi, kad ir labi, ka tas ir aizliegts, un es domāju, ka tas ir tāds labs stimuls tam, kad cilvēks sāks aizdomāties, nu, ka tā vienkārši kaut ko darīt nedrīkst. Un kad arī valdības sapratīs, ka izrādās arī šī lieta tomēr ir kaut kā jākontrolē. Un tas ir tāds ceļš uz labu. Tas nav veids, kā aizliegt vispār veidot jaunas šķirnes, bet tas ir veids, kā tomēr pievērsties kaut kādai kontrolē. Mm-hmm. Inter, cītīgi klausījies. Wow. Bet tu arī pāri, jā? Jā, jo viņu vizuāli, man liekas, ja es tiešām domāju, tos suņus, viņi tiešām vizuāli tādi dusmīgi. Un arī mūsu man liekas, sabiedrībā kādam ir redzēti tie suņi, un viņš tad arī ir iekoduši jā, pat publiski zināmiem cilvēkiem. Un, un man jau liekas, ka teiks, viņš tāds nepieredināts dzīvnieks, un tad, kad viņš nezinu, es esmu tiešām arī redzējis video kaut kur X-ā, Twitterī vecajā. Nu, tagad jau tas Twitterīts vispār ir palicis nu, tik ļoti atklāts, ka tie suņu video viņi nu, uznāk. Teiksim, man tajā lentā, un es redzu, ka tiešām tie dzīvnieki, viņš tāds tiešām nepieredināts. Un tas, kā jūs teicāt, X bulīs, ja? Jā, jā, XL bulī, nu tie nu, redzēt, kā jau nu, nosaukums ir, tie no lielie, vārda, jā. No vārda bullying, ja? Jā, lūdzu. Tāpat kā es arī redzēju, ka ir krokodīlu ir pieredinājuši cilvēki, ir pieredinājuši tīģeri, ir pieredinājuši pantēru, un man jau liekas, ka, nu, jā, nu viņš ir tajā kategorijā. Labi. Šiem te dzīvniekiem. Ir Riša, pavisam ātri, varbūt kādas tevi tās domas jāliek? Nu, man vienkārši ir personīga pieredze ar to, ka es biju maziņā, man bija kaķis, kas staigāja vienkārši ārā no dzīvokļa. Nu, viņš nedzīvoja tikai dzīvoklī. Un mūsu kaimiņam bija pitbulls, vai es neatceros to šķirni, bet viņš viņu turēja būrī mājās, jo viņš bruka arī savējiem. Un tad, kad viņš viņu izvadāja, tad viņš neturēja uz pavada, un tas suns uzbruka manam kaķim, un beigas kaķis nomira. Līdz ar to nu, man ir personīga pieredze, un es uzskatu, ka principā ir daudz šķirnes, kas varētu būt neprognozējami agresīvas. Mm-hmm. Man paša ir franču buldogs, izskatās ļoti mīļš, bet viņš arī bruka manam bērnam, jo bērns mazā augumā, un viņš uzskatā viņu par konkurentu. Mm-hmm. Līdz ar to tur jāskatās ļoti uzmanīgi. Varētu būt ļoti labs, liels suns un labsirdīgs, bet vienā brīdī viņam kaut kas aiziet un nevarēs nokontrolēt. Pavisam īsi. Piebilst, kad ir svarīgi arī neiebraukt tādā otrā grāvī, ka mēs jau sākam dzīvot stereotipos. Nu, suns izskatās dusmīgs, mēs kaut kad zinām, ka agrāk viņi tika lietot suņu cīņām, un tāpēc norakstām šķirni kā tādu. Selekcija var izdarīt brīnumus, to var pazīties tagad uz tiem pašiem stafošīras terjeriem. Ja 20 gadu apakaļ nebija neagresīvu stafošīras terjeru, tad tagad
ir reti kurš agresīvs. Tā ka tikai stereotipiem dzīvo, tāpēc, ka viņš izskatās tā, kā viņš izskatās, arī nevajag, bet man liekas, vairāk stāsta par tieši tādu nekontrolētu vairošanu, kur gan tur viss kaut kādu brīdi nāk. Tāds neprognozējumam sakām. Es gribētu teikt, jābūt profesionāliem. Nevajag kuram katram to nodarboties. Jābūt pirmkārt profesionāliem. Ejam tālāk, trešais. Tātad trešais apgalvojums, tātad mājas dzīvnieku labturības un aizsardzības noteikumu viens no punktiem ir, kā pareizi mājdzīvnieks ir jāpārvadā transporta līdzeklī. Tā pavisam īsi, tātad ir svarīgi, lai tātad suns un arī kaķis kaut kādā brīdī neaizlidotu pa salonu, neapdraudot gan tajā konkrētajā auto esošos cilvēkus un vispār kopējo satiksmes drošību. Tātad viņš ir kaut kādā veidā vai nu būris vai jāpiesprādzē. Jā. Sots fiziskai personai par šo noteikumu neievērošanu var būt līdz pat 1750 eiro. Īsi, esat par vai pret tik bargiem sodiem? Tik bargiem sodiem. Sodiem? Vai pārvadāšanai? 1750 eiro. Par. Lai būtu. Sociālajos tīklos tur bija uj, uj, uj. Tur bija daudz, teicat, kaut kāds trakums. Ko tik daudz? Pret. Pret. Par. Labi, Irīša, kāpēc pret? Īsi. Pret, varbūt tāpēc, ka tas ir baigi liels sots, es esmu pār pārvadāšanu, bet es varbūt esmu pret, tā, pret sodiem. Iespējams, ka savādāk nevar likt cilvēkus darīt to, varbūt tāpēc vajag, bet kaut kā man liekas savādāk jāaudzināt tā, nu, tā uzvadība. Jā, varbūt cilvēkiem pašiem jāuzdomājas, ja viņiem ir dzīvnieks, kuru jāparvadā, tad viņu jāparvadā droši. Par? Jā. Nu, mēs ar suņiem nu, tā reti pārvietojamies vispār. Tagad Covid laiks mums kaut kā tad, tos noteikumus mazliet pamainīja, bet tad, kad mēs dzīvojam Rīgā, vismaz Volvo mašīnā bija tāds dzels, tāds ne vāciņš, bet tāda reste, ko varēja pievilkt priekšā aizmugurējām sēdeklim, un tas suns tur varēja pat aizmuguri dzīvoties. Ja? Un burtiski pagājušo nedēļu, ja? Es izdomāju, tagad mums jauna kucīte mājās, es apņemstu visu tās, ja, tāds forša vēma vārdā. Un nopirku kā reiz divas siksniņas, kuras var apsiet sunītiem ap kaklu un piesprādzēt. Plus vēl tādu kaut kā to krēsliņu, kur viņš tur tā laikam kā kūniņa tad tur ņemsies, ja kaut kas tur notiksies. Bet es arī braucu ar atļauto maksimālo, es tā arī nekur tā baigi nesteidzos. Tad, kad suņi mums ir, mēs tikai līdz suņu laukumiņam un atpakaļ kaut kur pa mežu. Bet nu tā, es esmu par sodiem, jo par sodiem ir tā. Tā arī vismaz man tāds uzskats, jo deputātam būs lielāka alga, jo viņš mazāk zaks, tāpatās arī, ja teiksim, būs lielāki sodi, jo cilvēki vairāk pievērsīsies, teiksim, tai suņa drošībai. Un, visbeidzot, arī par bargajiem sodiem? Soda izmērs, protams, ir, ka nu, tas apjoms ir kāds absurds, bet es tomēr esmu par, ja man liekas, tā ir ļoti labā mārketinga kampaņa, jo, ja sodas maksa būtu 30 eiro, mēs te nerunātu par to, un, iespējams, vēl 5 cilvēki par to neuzinātu, kur vēl nezināja. Tagad mēs par to runājam, līdz ar to vēl vairāk cilvēki par to uzzināja. Par pārvadāšanu, par siksniņu, tur gan ir noteikumos teiks, ka, ja suns pradzē ar siksniņu, tad jābūt pie iemauktiem, viņam piestiprinātam, tāpēc kaklu neparaust. Tur pat tie noteikumi ir tāda sēda, ka kāds bišķīt kaut ko pat padomāja, tā ka, principā, vai not? Jā. Un piesprādzes un tiešām nav tik sarežģīts, tas nav nekas tāds un milzīgi ieguldījumi nav vajadzīgi, tā ka, nu, ja to nedara, to apzināti nedara, nu, tad, jā, laikam var to štuku samaksāt. Iemauktiņi, piedodiet. Jā. Jā, es biju domājis, jā, siksnies, domāju, tas tā ir siksniņa. Tā drēbīte, jā, tā drēbīte. Iemauktiņi. Labi, esam iesildījušies, es domāju, ka gatavi arī tagad lielajai tēmai. Skatītāji atgādināšu lielā tēma, tātad suņi pie ķēdes, bet šobrīd laiks ievilkt elpu, tā kā dodamies reklāmas pauzē, bet tūliņ jau būsim arī atpakaļ. Sveiciens atpakaļ ziņkārīgajā Čiekurā un, kā jau minēju, galvenā tēma mums šodien suņi pie ķēdes un ko tad paredz pieņemtie grozījumi dzīvnieku aizsardzības likumā. Šķiet, ka mēs tā kā par šo tēmu runājam un skaidrojam, bet tas, ar ko es gan ikdienā runājot ar cilvēkiem, gan arī skatoties, kas notiek sociālos tīklos,
Man tā sajūta, ka drusciņi cilvēki tā kā putrojās, jo daudzi arī saka, nu tagad tad visus laidīsim vaļā no tās ķēdes, un tad jūs redzēsiet, ka tie suņi skraidīs apkārt, nokodīs kaimiņu suņus, uzbruks tur pasniekiem un tā tālāk. Tad droši vien ir jāievieš skaidrība, ka šie te grozījumi neparedz, ka šobrīd pilnīgi visi suņi ir jālaiž vaļā no ķēdes. Tā doma galvenā ir neaudzināt jauno suņu paaudzi pie ķēdes, un tad aizliegt turēt pie ķēdes suņus, kas dzimuši pēc 2023. Gada 31. Augusta. Nu, jau mēs tā pavisam precīzi. Bet, Ivar, te jautājums uzreiz ir tev. Nu, tā, cik gadus suņi pie ķēdes laukos ir dzīvojuši un nekāda vaina. Ko jūs te tagad taisat brēku un traci? Kā speciālists, ko sunim tad nozīmē atrašanās pie ķēdes? Tas nozīmē mocības visu dzīves garumā. Suns, tomēr, viņš pirmkārt ir sociāls dzīvnieks. Un nodalīt viņu no tās sociālās vides, tā ir tāda spīdzināšana, tāda morāla mocīšana, un arī mūsdienās zinātnieki pierādījuši, kad suņiem šīs morālās vai tās mentālās stresus viņš pārcieš vēl sliktāk nekā fiziskas sāpes, tāpēc tos arī sauc par tādu spīdzināšanu. Un tur nav nekā laba, tur vispār man ir tik ļoti grūti par šo tēmu runāt, man visu laiku gribu salīdzināt, nu, kad simtiem gadu bija vergi. Nu, un nu, tagad nav. Nu, taču tas ir, mēs dzīvojam un attīstamies. Bet man tāda, es varētu kaut ko argumentēt, man ir jāsaprot tā loģika cilvēku, kad viņi saka, nu, ka suni vajag turēt pie ķēdes, bet tas loģikas nav tie stāsts par to, kad suns pie ķēdes man sargā māju. Nu, labrīt, nu, ko viņš pie ķēdes var nosargāt? Viņš ir pie ķēdes, viņš nevar sargāt. Nu, tajā teikumā nav loģikas, un grūti ir kaut ko loģiski līdz ar to argumentēt, tāpēc man pat par sevi šī ir ļoti nemītēma, ja var vēl. Es ļoti priecājos, ka ir pieņemts likums, ka nevar, un man liekas, ka pie šī arī vajag apanēt, nevis mēģināt maigi diskutēt ar cilvēkiem, kad, nu, ka tā vai šitā un tādā veidā dodot viņam iespēju sevi turpināt pierādīt ar kaut kādiem neloģiskiem argumentiem. Tikai šeit, klausies, mums tagad ir likums. Nevaram viss. Nu, ar to pietiek. Kad, nu, un savukārt apkārtiem cilvēkiem, jūs redzat jaunu suni pie ķēdes, nu, ziņojiet pārtiks veterinārā dienasam, ziņojiet policijai un tikai tādā veidā. Jo savādāk, man liekas, nu, tai paudzē, kuriem tas vēl aizvien liekas normāli, es ar, nu, no vienas puses viņu saprotu. Viņu visu dzīvi, jo piektais suns pie ķēdes ir dzīvojis, un tagad viņam pasaka, ka tu esi visu dzīvi mocījis un spīdzinājis suņus. Nu, loģiski cilvēku, kāda aizsarga reakcija ir to nepieņemt. Tikai tādā ziņā es to saprotu. Un tāpēc, nu, pa lielam ir jāgaida, ka šī paudze nomirs. Un lai šī paudze nepaņemtu vēl kādu sunu, vēl nemocītu, nomirs aiz vecumu, es domāju, es precizēšu. Bet, lai viņi nepaņemtu vēl suņus, tad ir vajadzīga apkārtējo iesaisti, kura ziņo par konkrētiem gadījumiem. Tu, manuprāt, uztaisīji jau tādu labu starta šāvienu tam, ko tad cilvēki domā par to turēšanu pie tās ķēdes. Tāpēc šajā brīdī es aicinu noskatīties sižetu, paklausīties, nu, kāda tad ir tā situācija. Protams, tā nav tur, teiksim, tā sociāla aptauja ar reprezentabliem datiem, bet es apsolu pāris interesanti viedokļu būs. Tad skatāmies, ko cilvēki ielās domā Vidzemes pusē. Kā suņu mīlim un kā dzīvnieku mīlim, es esmu kategoriski vispār pret ķēdi, jo tas suni padara tikai dusmīgāku un agresīvāku. Ir jau ļoti daudz lauku māju, kur suns tiek paņemts, lai viņš pie ķēdes sargātu šo īpašumu. Es zinu, ka tās likuma izmaiņas attiecās uz suņiem, kas dzimst tā kā vēlāk. Bet tad, nu, no vienas puses diezgan tāda duāla situācija, un tad vienus drīkst turēt pie ķēdes, un tad tos jaunākos nedrīkst. Labi, es saprotu, tos vecākos nedrīkst, jo viņi ir visu mūžu dzīvojuši pie ķēdes. Bet es uzskatu, ja cilvēks var paņemt suni, viņš var uztaisīt arī voljēru, viņš var sagatavot, lai tam sunim ir tā sava mājvieta, kurā viņš dzīvo. Ja mūsdienu tehnoloģijas ļauj viņu neturēt pie ķēdes. Pie ķēdes tādā, nu, teiksim, ka viņš tur nobradā tikai kaut kādu tur pāris kvadrātmetru vai 4 kvadrātmetru lielu teritoriju, un tas ir nežēlīgi pret suni. Otrs, vēl viens mūsu kaimiņš arī bija viņam tāds suns, kas tiešām, nu, viņš nabad, nu, man bija tik ļoti žēl, un visiem kaimiņiem arī viņi, nu, bija tik ļoti žēl, viņš tur smilkstēja un gaudoja, un, nu, paldies Dievam, jāsaka, nobeidzās. Nu jā, bet nu viņam tā dzīve nebija viegla. Īstenībā jau tādus krančus, es uzskatu, var turēt pie ķēdes, bet pirms suns, ka tā ir papīriem un
ka tādiem vajadzētu būt apurtiņam, polieram un laukos, piemēram, tālu kaut kur projām māju no centra, tad tu vispār tu dzīvi ārā brīvi, neviens pie ķēdes neliek viņu. Tomēr tāpat apkārt steigā maz bērni, mazums ir bijuši gadījumi, ka pārnās pārpa zēti, sakojuši kamiņu sunu vai kaut ko tādu, mazums divas un kaut kāds maz bērni steigā, kaut kas tāds būtu, uzliekt virsū. Tā kā divajāds sajūtas, nu, nevar tā uzreiz pateikt, ir slikti vēl labi. Ir pazīstami, kam ir suņi, kas nevar izturbīt, ko nevar izmācīt. Tā arī bija gadījums, kad lec pārpa zēti, kamiņam sunu nokoda. Lielie suņi, protams, laukos viņi ir tomēr jātur pie ķēdes, jo māja dzīvnieki, māja lopi, jaunie suņi vakaros un naktī sklīst apkārt, varbūt visādi gadījumi, vai ne? Tāpēc lieliem suņiem laikam paredzēti volieri, ķēdes, mazie, protams, viņi ir mīļojami. Tad jūs tomēr nu, atbalstat nedaudz tās ķēdes? Nē, es atbalstu vispār saimnieku atbildību. Ja tu esi iegādājies suni un ja tu turi kādu mājdzīvnieku, tu esi tomēr atbildīgs par viņa labbūtību, labsajūtu un arī esi atbildīgs par to, kur viņš ir kādā noteiktā brīdī, nu tev ir jāzina. Pašai gadījums bija, kad es staigāju ar savu mazo suneni. Lielais suns pilnīgi redz, ka viņš ir norāvies no ķēdes. Viņš klūp virsū mazai sunenei. Nu, mazliet tāds klusums, pauze no jums. Nu, mazliet pakomentēsim to, ko mēs nu pat kā dzirdējām. Viens no viedokļiem, tātad tos krančus, bešķirnes jā, bet nu, tos, kuriem visi tie papīri, nu tos tad gan nē. Nu, kā es pieminēju vergturību, vai tad tā nav? Augstzimušos tos, tie var dzīvot kā gribi, un tie pārējie ir vergi. Nu, tas taču ir tas pats. Indar. Nu, saimnieks, nu kāds tas sunīts un tā ķēde un vispārējais, nu tāds jau arī ir tas saimnieks. Un tā viņa attieksme pret dzīvnieku ir nu, tā klāja bezatbildība. Nu, minimāls prasības, nu, nezinu, iemācīt padot ķepiņu vai sēdi, guli, nāc šurpa, blakus. Nu, tās taču nav tik grūti iemācīt. Nu, tad jau tās problēmas atkrīt, jau tās pie ķēdes likšanas. Nebūs un viņš nāks mājās un mēs tiešām esam izpildījuši to minimumu, esam iemācījuši sunītim iet blakus, nedrīkst, neņemt arī mums trešdien, šodien un pirmdienās un trešdienās sunīts ies uz skoliņu līdz septiņos un tad es ar viņu eju staigāt un es viņam mācu blakus, pats pašam man jau nervi augšā, bet es viņam mācu blakus, tā parā un tad viņš pēc tam iemācās nu, būt ap un ar saimnieku un nebūs pret saimnieku un pret sabiedrību, kurā viņš atradīsies. Un tad arī tās pāri lekšana žogam. Nu, es vienmēr nožēlu esmu skatījies uz sunīti, kurš ir būdiņā, un tad viņam ir iebredāta tāda kā bļodiņa. Un tad tāds valnītis, uz kuri zālīti jau auga. Ja? Un tad mēs apmēram varam nojaust, kāds ir viņa tas rādījus, kurā viņš nu, dzīvo. Nu, drausmīgi. Ja? Bet tas jau arī tiešām ir saimnieka nopelns. Un tas jau arī liecina par to, ka saimnieks arī nav nekāds baigais saimnieks. Un iespējams pat nu, nav labs cilvēks, teiksim tā. Irīša, tātad, ko tu saki? Jā, es neesmu profesionāls, es uz to visu skatos kā parasts cilvēks, bet ir tāds tenciens, neviens labāk par suni pie ķēdes nezina, kas ir radius. Tā kā es personīgi biju nu, tādā arī interesanta situācija, kad es skrēju uz vilcienu, tur bija saimnieks ar suni bez ķēdes, bez pavada, un viņš saka skriet uz mani, es sastingstu, bet tas saimnieks saka skrien, jo viņš saprata, ka suns skrien pēc manis, un es nesaprotu, ko man darīt. Viņš man saka skrien tā kā prom. Līdz ar to man ir tādas dubultas sajūtas, un es domāju, ko cilvēki domā par šķirnes un bezšķirnes suņiem. Es domāju par to, ka tad, kā cilvēki pērc šķirni,
ar šķirnes sunīti, tad viņi par to rūpējās. Viņi samaksāja naudiņu, viņi aizved viņu uz skolu, kur viņu iemācīs, un viņi tā kā audzinās to sunīti, bet tas bezšķirnis suņi, kas dzīvo laukos, droši vien iet runa par to, ka viņi nav audzināti, jā, un iespējams, tad iet runa par tiem, kas varētu arī brūkt un lēkt un neklausā savu saimnieku. Es domāju, te iet runa par šo, jā. Vēl, ko mēs dzirdējām pavisam īsi, tātad tos lielos, tos jau jā, bet mazie ir jāmīļo, ir? Vai tad starpība liels, mazs lielas suns, liela mīlestība? nu, nē, nē, tas varbūt nav. Pēc tam vēl, man esat sajūtis, ka nevienam nekad nebūtu no ķēdes norāvies suns. No kurienes tas teiciens? Es vēl mīts vīrietis, kurš teica, nu, ka ja suns skrien, ir bērni apkārt. Man ļoti nepatīk, kad mēs cilvēku atbildību uzgrūžam sunim virsū. Tā ir cilvēka atbildība nodrošināt sunim normālus apstākļus, tai skaitā arī parūpēties par to, lai viņš ir droši apkārtējiem. Un tad, kad mēs sakam, ka suni nedrīkst turēt pie ķēdes, tas nekādā gadījumā nenozīmē, ka viņš tagad var brīvi skraidīt vai nu parkā bērniem klupt virsū vai mežā meža dzīvniekiem klupt virsū, kas arī ir liela problēma tieši laukos. Bet nu jā, liels vai mazs suns, nu viņi visi ir suņi. Viņi visi ir vienādi. Liels suns, ne, bet mazs suns, tas ir tāda miniatūra kopija lielam sunim, vai liels suns miniatūra kopija, ne, bet liela kopija mazam sunim. Viņi ir vienādi, viņiem ir vienādas emocijas, viņi vienādi pārdzīvo, un tāpēc pēc izmēra, protams, nevajag dalīt. Inter, kā vispār jūsu, tā teikt, pusē kaut kur ir sanākts arī vairāk pa lauku, teritorijām, mājām raukt? Kā jā, mēs... Izskatās? Zin kā, suņinieki jau vienmēr tiem suņiem arī pievērš uzmanību, kas tur kaimiņos. Nu, tad, kad es par saviem sunīšiem runāju, tad, kad mēs braucam ārpus mājas, tad noteikti tikai siksniņā un tikai viņš ir kopā ar mums saitītē. Un mājās... Ir bijuši gadījumi, jā, kad mums katrs sunīs mums ir atsevišķi. Nu, atsevišķi stāsts. Vienam ir daguntiņš, ļoti jūtīgs uz kaut kādiem zaķīšiem un stirniņām un tā tālāk. Otrs seko tam dagunam. Un tas trešais ir tas pastarīts, kuram ļoti viss patīk. Un mums ir tā nodalīts, mums nav grafika attiecīgi, bet mēs katram sunītim dodam laiku atsevišķi, lai viņš skrien pāri, jo kopā viņi, var teikt, nedrīkst iet, viņi dara visādas šmucas. Ja? Bet tas iesākās varbūt ar tiem diviem, kuri bija pirms tam uz tiem sunīšiem. Bet tad mums bija tādas tradīcijas, mums tagad ģimene, mēs esam ievērojuši, kurā teiksim, diennakts laikā katram sunītim patīk būt ārā. Viņš tur izskraidās, un tad mēs tam mainamies, un ja viņi grib iziet visi kopā, tad mums ir tās garš striķis, tā kā no šeienas līdz tai sienai. Tad, kad visi trīs mēs laižam vaļā, tad viņi vienu mēs piesienam, nu, mājiņās piesienam pie tā striķīša, tad viņi spēlējās, tad mēs vēl vienu sunīti pieliekam. Visi dzīvo mājā, iekšā un ārā, un mums ar sunīšiem nav problēmas sadarboties. Bet jā, ārpusē mums arī suņi svešie nenāk mūsu sētā. Mēs tā apkārt, ja mēs braucam ar mājām, mums arī tā... Arī es neesmu redzējis tās klaiņojošas suņus. Ir, protams, sunīši pie ķēdes kaut kur kaimiņos, bet nu, tas arī bija tāds klaiņojošs suņus, mēs neredzam. Jā. Man liekas, ka problēmas cēlonis ir nevis tas, ka ir suns, kurš kaut kur mūk, bet problēmas cēlonis ir pirmkārt tas, ka paņēma suni cilvēkam, kuram viņam maz nevajag. Un tur jau tālāk ķēdes reakcijā veidojas tās. Protams, viņš tiek ar viņu galā. Man liekas, ir ļoti svarīgi saprast, beidzot, ka suns nav pirmās nepieciešamības lieta. Suns tas ir hobijs, pie tam vēl viens no nopietnākiem hobijiem, kāds vien varētu būt. Un dārgs, bet tas varbūt pat nav pats dārgākais. Ir dārgāk hobija, bet nopietnākais gan, jo jebkuru citu hobiju, nu, zinu, makšķernieks, viņš var pārstākt makšķerēt jebkurā brīdī, negrib nemakšķerēt, negrib lekt ar izpletni nelec. Suni tu nevar vienā brīdī pārtraukt. Un nebēc uzsākt par pašu nopietnāko hobiju. Un nevajag uzsākt, ka suni vajag, nu, suns kā sargsuns. Jebkurš policists, kriminālpolicists pastāstīs, ka nevienu zagli suns neapturēs. Un tur nav saistība mācīšanās. Suns ir ļoti spēcīgs komandārs cilvēks. Tam viņš ir radīts. Sargsuņi ir radīti
darīta, lai sargātu no savvaļas dzīvniekiem. Tur viņš vēl kaut ko varbūt varētu, bet no cilvēkiem, es viņam aizēšu matu lāk iepotīšu acīs un ar to ir suns neutralizēts, lai vai kāds viņš tur liels vai briesmīgs bija. Ja un tu visi zagļi zini, tagad neatklāju zagļiem kaut ko jaunu. Vienmēr sakot, suns nevar nosargāt, nevajag tāpēc ņemt suni. Ja tu gribi, kā, lai sargā, jebkura apsardzes firma un kamera būs daudz lētāka, vienkāršāka un izmanto to. Un pārējās jau vienkārši veidojās jau sākas, ka mēs paņem kaut ko, ar ko netiekam galā, nu tad kā nekurš tur risinā un kuram tas atbildības līmenis cik nu liels. Mēs sakot, nevajag visiem ņemt suņus. Nu, tad, ja mēs tagad no tās problēmas uz tiem risinājumiem, tad tātad risinājums ir uzbūvēt šo te voljēru. Pirmais ir neņemt suni. Pirmais ir neņemt suni. Voljērs ir labs risinājums, laba alternatīva, bet jāatcerās pie tā, ka suns ir sociāla būtne. Ja mēs viņu ieliekam vienkārši voljērā, tad mēs noņemam viņiem šīs fiziskās sāpes, ka viņš visu laiku raustās tie pavadā, visu laiku viņš saņem kaut kādas sitienas, ka viņš ieliek kāju siksnā un izmežģa kājas, to mēs noņemam. Bet šīs emocionālās sāpes viņas nekur nepaliek. Cits tās, kad ir voljērs uz kaut kāds pagaidu risinājums kaut kādā brīdī, un teiksim, tas suns skrēt pa māju, tur viņai staigāt, bet notnāk ciemiņi. Jā, un uz to brīdi ielikt voljērā ļoti normāli, vai tev vajag vai mašīna iebraukt pagalmā, lai suns neskrienu ielikt voljērā. Tas ir normāli. Mēs ne visu laiku dzīvot voljērā tas arī nav neko, lai gan to drīkst, bet tas nav neko baigi humāni pret suni. Jā, tāpēc Es varbūt esmu pārāk stingrs kaut kādās brīžās, bet man liekas, ka mums tomēr pie tā ir jāpierod, ka pirmais risinājums ir neņemt suni, otrais suns ir viņu audzināt, mācīt. Un trešais, es nezinu, tu esi empātiskāks, varbūt tev kādu ideju. Jā, tieši mēs arī tieši to strihītu, var teikt, arī izmantojam tikai tad, kad ir ciemiņi. Un tad, kad tiešām tie sunīši var arī atrasties ārā. Jā, es gribu nezinu, kaut kādās brīvās, tāpēc pie veikala piesiet suni, bet arī viņu var iemācīt. Vot, tu man gaidi vienkārši ciķīs drošībā, tas ir ok, nevajag, nu arī tā pārspīlēt. To arī drīkst, Jā, es par tādu dzīvošanu pie ķēdes vai voljerā. Pavisam ātri vēl, ja mēs paskatāmies uz normatīvajiem aktiem, tātad mājas dzīvnieku labturības un aizsardzības noteikumi paredz arī to, ka par 3 mēnešiem vecākam sunim, ko tad tur telpās, voljērā vai citā ierobežotā teritorijā, ne retākā 2 reizes diennaktī saimniekam ir jānodrošina pastaiga vismaz 30 minūšu garumā. Tas nozīmē, ka tas attiecas gan uz taviem suņiem, gan uz manu čiekuru, kurš ir dzīvokļi, tā teikt, suns, ka vismaz tās 2 reizes pa pusstundai. Pavisam ātri 2 pa 30 minūtēm ir par maz. Normāli, atvainojos pie tā, ka mums vēl aizvien nav radīti suņi mājas mīluļi. Mums vēl aizvien ir ganu suņi, medību suņi, sarka suņi un vienmēr sakot dzīvnieki, kas radīti darbam. Ja tu varētu paņemt savu čiekuru un iet katru dienu ar viņu strādāt, kā viņš paredzēts. Labi, tur ir jauktnītis, tur bišķi, tur grūtāk būtu pateikt, kam viņš ir radīts, bet noteikti kaut kam ir radīts. Jo viņa tā iekšējais tas resurs vēlme strādāt ir un tu varētu katru dienu iet ar viņu medībās. Un, ja mēs tagad tā dzīvnieku, kurš ir paredzēts katru dienu viņam, lai ir slodze, iedot tikai 30 minūtes staigāt, tad mēs ar brīnumies, ka mums suņi ir neklausīgi. Vienkārši tāpēc mēs neapmierinām viņu pamatvaidzības. Tāpēc normāli vismaz vienai garai stundu ir jābūt. Pie tam vēl gan tiem, kas dzīvo dzīvokļos, gan tiem, kas privātmājās dzīvo. Ja pagalmā tur suņi jau neko neskraida. Viņam tur nav jauna iespaida nekāda. Un pavisam īsi, kā tad sanāk ar tām pastaigām, jums ievērojam normatīvos aktus? Jā, noteikti. Noteikti, man dēls ir sevišķi vasarā, viņš iet uz skateparku, viņam patīk talsos, un tad mēs tad vienu reizīti paņem vienu kucīti, tad otru, tad mēs ejam apkārt Vilkmožas ezeram pa 2 lāgiem, un tad mums saskrienās 10 km. Mēram, tas ir noteikti, un vēl pašas vēl izskraidās kaut kur pa sētu, un tad sanāk, kad viņas izsocializējās, redz to pilsētu, un arī viņas laukos skrien un brīvā vaļā, un Un jā, mums tiešām arī ir mīldzīvnieki, mums viņi ir nepildi savas funkcijas, kaut gan mūsu zīme ir uzlikta, ka ir, teiksim, mums ir mājās suņi, bet, jebkurš ciemiņš, to jūs izgriezīsiet, kurš atbrauc, vispār neviens nav dzirdējis, kā, vai viņiem ir balses vispār, vai nav, tā kā viņi tiešām rējēji ir tikai mājās, kad, teiksim, mēs pamostamies un tad viņi sasveicinās. Brokastu. Brokasturējies, jā, tieši tā, pilnīgi precīzi. Un kā tev, Iriša, sanāk
Jā, es teiktu, te mēs atgriežamies pie tā, vai cilvēkiem vajag suņus vai ne. Es domāju, priekš suņa tas varētu būt par maz, priekš saimnieka tas varētu būt par daudz. Un par ko mēs tagad runājam, jā, par saimnieku vai par suni. Te arī, es domāju, atkarīgs no šķirnes, jo, piemēram, Jack Russellam vajag visu dienu, bet manam franču buldogam vajag 5 minūtes, jo viņa pati negrib iet staigāt, viņa iet atpakaļ mājās, viņa izdarīja savas lietas un ved mani atpakaļ. Viņai arī grūti elpot, ja viņa daudz staigā, un viņai ļoti patīk gulēt. Nu, šeit jāskatās arī pēc sava suņa. Dažiem vajag vispār 3 reizes, varbūt. Jā. Nu. Mums arī viens sunīs tāds, kurš iziet ārā, un viņš guļ, un iet mājās un atkal guļ. Un tad kaut kur izskrētās vienreiz dienā, un tad jau ir pārguris, jau viss jau nevar izturēt slodzi. Tā kā jā, sunīši ir tik dažādi. Jā. Tieši tāpēc ir svarīgi pieiet atbildīgi suņa ņemšanai. Nu, ja tu paņemsi to pašu vižulu, tas skaidrs, ka tas tā būs nevis galvenais hobijs, bet galvenā nodarbošanās dzīvē. Un var paņemt jau franču buldogu, kuram objektīvi vajag kriet mazāk tās aktivitātes. Un vēl tāds lifehacks, ko es visiem iesāku, ņemiet tādu suni, kuru jūs varat maksimāli integrēt dzīvē. Tiksim, es ar savu suni neju divreiz dienā pa stundai staigāt. Man ir Jacks Russells. Jūs viņu esmu maksimāli integrējis savā dzīvē. Man viņš viss ir līdz šodien, viņš man arī būtu līdz, viņam vienkārši ir alerģija, viņš daudz kasītos un mikrofonos atdzirdēta, piemetās, bet viņš visur ir līdzi. Un līdz ar to, es zinu, atsevišķi jādā laiks, mums ir atsevišķi laiks, mēs paspēlējamies bišķīt, bet tā garās pastaigās mēs ejam salīdzinoši maz, jo mums pa dzīvi visu laiku ir pastaigas. Tāpēc tas būtu tas, ko es ieteiktu. Maksimāli integrējiet savā dzīvē suni un ņemiet tādu, kur jūs varat integrēt. A, ja nevariet, varbūt, ka jums vajag zivtiņas akvārijā. Vai suni tā tad nevajag? Respektīvi, esam nonākuši tādu apli, mēs esam apgājuši. Jā, ja mēs nevaram integrēt, ja mēs nevaram nodrošināt visu šīs nepieciešamās fiziskās aktivitātes, varbūt sunīti nevajag. Nu ko, esam vairāk vai mazāk noslēguši šo te tēmu, un nu jau mēs lēnām virzamies uz pašu noslēgumu, kurā mēs uzspēlēsim Sofiju labdarības spēli, un maniem viesiem būs iespēja nopelnīt naudiņu. Kas ko kā? Tiekamies pēc reklāmas pauzes. Sveiciens pēc reklāmas pauzes. Esam atpakaļ un kā jau solīts aizraujošā labdarības fonda Sofija labdarības spēle, kurā, kā solīts, jums būs iespēja nopelnīt naudiņu. Ko tad es te vispār stāstu un kā tā spēle notiek? Patiesībā viss ir gaužām vienkārši. Es uzdošu 5 jautājumus ar 3 atbilžu variantiem. Cilvēks parastais visdrīzāk atbildes nezinātu šiem jautājumiem, tādēļ šodien mēs varam pārbaudīt, kā strādā jūsu, nu kā saka tā, čutene, ja, intuīcija, un vai šodien ir jūsu veiksmīgā diena uztrāpīt ar pareizo atbilžu variantu. Kāpēc jums tādi rimbulīši, bumbulīši ir priekšā? Tātad katra pareiza atbilde nozīmē 100 eiro. Tātad 5 jautājumi reiz 100 eiro. Katram no jums ir iespēja tā kā nopelnīt 500 eiro. Kas tad ietāt pa 500 eiro? Es gribēšu zināt, kas ir tā jūsu labdarības vai nu projekts vai organizācija, kas jums ir sirdī tuva, kurai jūs gribētu šo te, par šo te naudiņu tā teikt cīnīties un ka potenciāli pēc tam labdarības fonds Sofija varētu visu šo te sapelnīto naudu tai vienai organizācijai arī noziedot. Skan labi, vai skan labi, jā. Nu tad pavisam ātri, Iriša, kas ir tā organizācija, ko tu gribētu izvirzīt? Pavisam ātri, tā ir Ukrainas biedrība, kurā rūpējas par dzīvniekiem deokupētas teritorijas, kas palika bez saimniekiem, kas palika varbūt pat par invalīdiem, jo uzkāpuši uz mīnas, tur visa tā teritorija ir bīstama, un mēs ar viņiem iepazināmies tad, kad braucam paši uz piefrontes zonu, un vedam pārtikas pakas ar biedrību cilvēkiem, kas tur palika dzīvot. Un pa ceļam tās cilvēks, kas mums vadāja, baroja suņus un kaķus vienkārši ar to, ko uzvarīja mājās. Mēs sapratam, ka tev vajag palīdzēt, un kopā ar Sofi fondas palīdzību mēs rūpējamies tagad par to biedrību, lai viņi varētu rūpēties attiecīgi par tiem dzīvniekiem. Inter, tavs labdarības projekts, organizācija? Ne projekts, ne organizācija. Atbalstu Talsu novadu.
talsnieks. Un, man jau liekas, ka dzīvnieku patvērsme Ausma, kur bāzējies Talas pilsētā, man liekas, ka viņiem noteikti kaut kas vajadzētu. Pārtika vai nezinu. Kas tik dzīvniekiem nepieciešams. Viss kaut kas ir nepieciešams. Mēs arī šat tad, ja godīgi, nu, pusotru reizi gadā kaut ko aizvedam, kādas tur saucās barības vai... Bet nu, vai, tā ir iespēja ar tādu bišķiņu lielāku vērienu, tā teikt. Superīgi, jā, ļoti labi. Ļoti labi. Ausma. Nu, Ausma, jā, un... Nu, es atbalstu visus vispār, bet šeit pārstāvējuši es gribu, lai nauda nonāk daktariem klauniem. Domāju, ka lielākā daļa zina, kas tie tādi ir, tāpēc man nav jāstāsta, bet mani māsa bija kādreiz daktars klauns. Mm-hmm. Un tas, kas man ļoti saista viņos, kad nu, kā ir daudzas organizācijas, kas ļoti stāsta par to, cik viss ir slikti, un tur arī ļoti bieži apstājās pie stāstīšanas, to viņi primāri tie, kas dara. Viņi iet un dara un palīdz tiem mērniem justiesies slimnīcās labāk, un tas mm-hmm. man tad darītāji ļoti iedvesmo. Nu super, tad mēs arī no runāšanas pie darīšanas. Tātad, ja jūs atbildat pareizi, jūs drīkstat paņemt vienu šo te aplīti. Ja? Mm-hmm. Nu, tad pirmais jautājums. Pēc kā smaržo suņa ķepas? Pēc šokolādes, pēc popkorna vai pēc saldējuma? Tagad gribēšu dzirdēt. Mm-hmm. No, ko jūs sakat, kā jums šķiet? Var teikt? No? Pēc popkorns. Popkorns? Es tieši arī gribēju teikt popkorns. Tieši tā, jā. Man arī tāpat. Bet mēs reizē, jā. Jā, taisnība ir popkorns, un tā popkorna smarža patiesībā pie vainas ir tādas baktērijas, kas dzīvo uz dzīvnieka ķepām, kas veido to smaržu. Un tad, kad es pirmo reizi TikTok platformā tā kā šo te uzzināju, tad man tāds čekur pavelkam. Un pat tiešām, tā kā es domāju, ka jums būs tagad mājas darbi. Testēsim. Labi, jautājums numur divi. Sofija Fonds šogad pirmo reizi organizēja un piedalījās diskusiju festivālā Lampa Cēsīs. Mm-hmm. Kāds bija Sofija Fonda diskusijas galvenais temats? Kā iedzīvotāji var palīdzēt bezsaimnieku suņiem un kaķiem? Kāpēc pieņemts likums, kas aizliedz turēt suņus pie ķēdes? Vai par legālām tiesībām eitanizēt veselus dzīvniekus? Wow. Pirmais priekšmans. Par bezsaimnieku kaķiem. Tu zini vai mīni? Jūsu versijas. Es domāju, vai nu pirmais vai nu otrais, nu jāizvēlēs kādu. Nu, pirmais jautājums. Par ķēdi mēs izdiskutējām jau šodien. Jā, tad es ņemu tad trešo. Tu ņem trešo? Rēdināzī. Tad es ņemšu otro. Labi. Tu ņemsi otro. Tev ir taisnība, lai cik tas smagnēji nebūtu. Jā, mēs runājam par legālām tiesībām eitanizēt vesels dzīvnieks. Ieraksts ir lampas mājaslapā, tā kā, ja ir interese paskatīties, mm-hmm. tad droši. Tā, interese tagad ir vadībā. Ejam pie trešā jautājuma. Indiana štata cietumā ASV kopš 2007. Gada ieslodzītie drīkst adoptēt kādu māju dzīvnieku un turēt savā cietuma kamerā. Kas tas ir? Suns, kaķis vai papagailis? Cietums, kamera, suns, kaķis vai papagailis? Es teikšu papagailis. Viss klausās diezgan pasakaini. Arī papagailis? Ko tu? Tulīt pus suns. Es zinu, kad ir programmas cietumos Amerikā, kur cietumnieki socializē suņus, nekas paredzētu neredzīgā pavadoņiem strādā, ko cēnu vecumā ar viņiem. Bet es šābos būs suns, jo nu, sunim vajadzēja kaut kāds savus režīmus. Un es domāju par papagailu, ka viņš tur nenokakā visu to. Tāpēc, man liekas, vistīrīgākais varētu būt kaķis. Jā, un tu esi nopelnījis 100 eiro, jā, patiešām. Un es vēl vienreiz tagad paskatījos, lai tiešām pārliecinātos vai joprojām. Viņiem pat ir speciāls kaut kādas tur tādas socializēšanās arī programmas, un tad tur tie mazie kaķēni dzimst, un tad tie cietumnieki tur viņus aprūpē, mācās empātiju un tā tālāk. Tā kā mīļi. Kaķi tie ir. Ceturtais jautājums. Sofija Fonds kopš kara sākumā Ukrainā regulāri atbalsta organizācijas, kas palīdz tātad cīņā ar Krievijas iebrucējiem. Es domāju, ka Riša var to apstiprināt arī. Bet gada nogalē mēs ziedojām biedrībai SOS palīdzību Ukrainai, kas Ukrainas armijai nogādāja mūsu dāvināto termokameru, lādētāju, tālmēri un binokli. Cik stundas šī izturīgā termokamera spēja darboties bez uzlādes? Termokamera bez uzlādes, tātad, kas vairāk ir naktstundās, nu, visefektīvākā.
4, 6 vai 8? 4. Nu, zini, kurš dod vairāk? Saka 8. Man liekas, ka 6. Nu, tāda kā, varbūt 8. Nē, man liekas, 4. Kamera, viņi ilgi neizturēs. 4. Es saku 6. Es 4. Es jau pateicu, jā. 8. Nē, par zemu novērtējāt. Tehnoloģijas attīstās 8 stundas bez atsevišķas uzlādes. Vispār es tev ieteicu ņemt 8. Es nekāpēc ticēšu. Iesaku man nākamā. Nu ko, un piektais jautājums. Var samainīt. Portāls ar suni.lv ir tāds, ja, kur tātad ir apkopotas suņiem draudzīgas kafejnīcas, veikali, tirzniecības centri, atpūtas vietas. Cik šobrīd vietas Latvijas kartē šajā te mājaslapā ir atzīmētas kā suņiem draudzīgas? 675, 1255 vai 2459? Nu, pa visu Latviju? Pa visu Latviju. Man liekas, ka šobrīd ir vairāk tāda vieta, kur drīkst, nekā kur nedrīkst ar suņiem. Tāpēc es teikšu, tas 2000 cik tur? 2400, jā, jūsu versijas. Ņemšu 2. Jautājums, vai Latvijā vispār ir tik daudz? Otro. Tik daudz vietas vispār, tas gan jā. Jā, tāpēc es svārstos starp 1000 un 2000. Nu, tam tararam. Un tava... nu, tūkstots izklausās pa maz. Bet, nu... bet tur bija tūkstots ar ko? 1255 vai tad 2450? Nu, jā, zaudē tad visiem 2000. Man, es tūkstots un mums lieta. Nu, interesi, es saprotu, ka tu izvēlējies otro variantu, jā, kas ir tas nav. 1255 mm-hmm. ir. Jā, redzi. Yes. Tātad tu esi nopelnījis vēl vienu, un tagad mums ir laiks finalizēties. Tātad, kas mums te ir? Irīša? 100. 100 eiro. Intars? 300. 300 eiro. 200. Nu, tātad man ir jāsaka, mēs saprotam, kurš ir uzvarētājs. Ausma var sākt mazliet priecāties, ka var pretendēt, jo tad, kad būs mums visas sešas uzvarētāji iniciatīvas, tad, nu, kā lai saka, mūsu sociālo tīklu sekotāji, tad balsos un izlems, kurš saņems visu to summiņu. Milzīgs prieks bija jūs šodien šeit redzēt, mazliet nopietni parunājām, mazliet izklaidējoši parunājām, bet skatītāji, tātad nākamajā nedēļā mēs runāsim šajā raidījumā vairāk par kaķiem, tā kā kaķu cilvēki jūs varat pabikstīt, jā, nākamās piektdienas vakars, runāsim gan par besaimnieku kaķu problēmu, gan arī par, protams, ka kaķiem, kas dzīvo dzīvokļos. Lai jums jauks vakars un uz saredzēšanos!